Visvairāk filmējies, visbiežāk ārzemēs, vismazāk novērtēts. Tā kā savējais laiku pa laikam skatāms Rīgas kinostudijas darbos, tā kā svešais ļoti daudz dzīvojis un strādājis ārpus Latvijas. Tagad viņš dzīvo laukos un šodien viņam, Paulam Butkevičam, 75 gadu jubilē. Ciemos jau vakar devās Andrejs Valmārs. Šis būs stāsts par zēnu. Tad zēnam bija 23 gadi. Viņš bija beidzis Dailes teātra trešo studiju. Par viņu rakstot, visi šo filmu aizmirst, vai precīzāk, par to nezina. Paula Butkeviča pirmā filma ir nevis Hipokrāta zvērests, kā visu rakstīts, bet šī 1973. Gadā radošajā apvienībā telefilma Rīga uzņemtā neizdziedātā dziesma. Ar Latvijas televīziju draudzējies arī 90. Gados, kad filmējies seriālos. Par Paulu Butkeviču un kino var runāt daudz un ilgi. Uzņēmies ap 150 kinofilmās. Rīgas kinostudijā, Maskavā, ārzemēs. Pirms PSRS sabrukuma paspējis saņemt Krievijas federācijas nopelnie bagātā mākslinieka nosaukumu. Viņa darbs Rīgas kinostudijā nav novērtēts ne oficiālā, ne kinokritikas līmenī. Tā jau noatiek pāriet un noarim. Kad esi palicis viens, Dieva racis un atkal kā toreiz. Dieva racis un atkal kā toreiz. Pēc tam dzīve laukos. Sešus gadus jubilāram tie ir jauni Jelgavas novada Daudzevas Rudzīši. Sēlijā par to liecina arī novada karoks. Viņa dzīves biedre Zinta ilgus gadus bijusi mūsu kolēģi, Latvijas televīzijas kostīmu māksniece. Te visapkārt Paula Butkeviča roku darbs. Nu, kas mans roku darbs? Kadeķis pārstādīts no mērķi nečerp, nečerp, nečerp. Redzi, va tur ir vilkābele, tur ir lupstājs, tur ir apgrieztie tiķkociņi. Malciņa tāda sīka, maza, lai vieglāk ir nesas un kurināt, vai ne? Jā. Rekur Miķelītis Butkevičs. Kāda saimnieka, tāds kaķītis ļoti mīlīgs, vai ne? Draudzīgs. Patriks Butkevičs, 3,5 gadiņa. Jauns sunīts, varētu teikt jauneklis, jā? Nu, Patrik. Arī varbūt netik daudz kā mājas sargs, kā cilvēku draugs. Nu, Patrik sunīti. Tūlīt dosimies uz Daudzeses saieta namu. Viņš aicināts tur nosvinēt savu jubileju. Dienu iepriekš izprasījies no slimnīcas. Viņš grib, lai arī mēs paklausāmies viņa dziesmas. Nu, tā man būtība, liekam, ir. Tā man būtība dziedāt, jo, ja dziesmai vēl ir vārdi, kas atbilst sirdī, dvēselē un prātam, dzieva problēma nav. Nu, problēma var būt, nu kam? Nu, tie, kas iztur garās no otis, tie, kas tur punktiņas liek, tāds kāds. Kam man otis vajag uz augstu uz leju. Bet es, independence and freedom. Brīvdomātājs un neatkarīgs. Jā, un tā. Debes jumam pārivā, karmīgla klājas. Sapņi projām klīs un asras līs sirdī. Aizej ar Dievu, man dārgais. Klausos un atceros. Paulam Butkevičam bijuši 3 infarkti, 2 insulti, 3 operācijas. Šoreiz viņš nedziedāja dziesmu ar franču dzejnieka Viona un paša tekstu. Es visur aicināts un izraidīts. Aktieris, kas no latviešu aktieriem filmējies visvairāk nozīmīgās lomās. Mīnes gaismā, tuncis pazīt, vieziens atskan, pusnaktī, pusnaktī. Mēs to nesāksim. Vai tas ir pāģies, ko jūs spēlēt? Več, jūs tā palikuši, kāpēc jūs šo sākāt spēlēt? Več, jūs taču nepateicu. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.